Re! Viss ēters ir te! Lai informētu sabiedrību par krūtis veselību, diagnostiku un ārstēšanu, ikgadējās kampaņas pārbaudi krūtis, lai dzīvotu laikā, Austrumu slimnīca kopā Latvijas krūtis slimība asociācija un Latvijas onkologa asociācija šodien organizē krūtis veselības dienu, agrīna diagnoze, labāka prognoze. Par šo tēmatu uz sarunu mums pievienojas radioloģa diagnosta Ilze Eņģele un ārsta ķirurģe Krista Arcimoviča. Labrīt! Labrīt! Katru gadu šīs kampaņas laikā tiek aktualizēta sieviešu veselība, arī sievietes krūts veselība. Ja raugās pagājušā gada un arī šī gada statistikā, cik daudz sieviešu veic regulāras pārbaudes un ko tad tas iezīmē tādā kopējā ainā par sieviešu veselību? Pagājušajā gadā skrīninga atmeklēja 29,9%, kas ir visu laiku zemākais rādītājs. Nekad skrīninga rādītāji nav bijuši augsti, bet tieši Covid ēnā šie rādītāji kļuvuši vēl sliktāki. Vai jums ir skaidrojums? Nu, labi, viens ir Covid ēna, protams, šis, bet Ilze, kā jūs teiktu, kas ir tie skaidrojumi, kāpēc šī statistika tomēr ir šāda? Jūs sakāt, 29,9% jādodas uz skrīningu. Cilvēki neatsaucās uz vēstulēm, neveic, nerūpējās par savu veselību regulāri, un tāpēc arī mēs šajā dienā īpaši gribam aicināt atcerēties par savu veselību. Sievietes jau no 40 gadu vecuma jāveic ir profilaktiska izmeklēšana. Krista, onkoloģiska saslimšana tā ir ļoti smaga diagnoze, protams, un to negribas dzirdēt, bet skaidrs ir arī tas, ka jo ātrāk atrod, jo labāk var ārstēt. Jā, tieši tā. Ārstēšanas rezultāti tieši korelē ar slimības agrīnu diagnostiku, respektīvi, jo agrīnāk diagnosticēts krūts vēzis, pat agresīvs krūts vēža apakštips, jo ārstēšanas rezultāti ir labāki. Ķirurģiski iejaukšanās, nu, tas arī vienmēr ir, protams, tāds arī morāli diezgan grūts lēmums sievietei, kas ir jāpieņem, bet nu, skaidrs, ka ir reizes un gan daudz reižu, kad bez tā nevar. Bet tas jautājums, nu, kā šobrīd tieši ar krūts ķirurģiju, kāda ir situācija šeit Latvijā? Un pēc tam jautājums, protams, arī par krūts rekonstrukciju. Jā. Runājot par krūts ķirurģiju, tā situācija ir tāda, ka krūts vēža ārstēšanā ķirurģija ieņem ļoti nozīmīgu lomu, un visbiežāk agrīnu krūts vēzi mēs tieši sākam ārstēt ar ķirurģisko ārstēšanu. Savukārt lokāli izplatītas un agresīvas krūts vēža apakštips mēs sākotnēji ārstējam ar medikamentiem, un pēc tam pievienojās ķirurģija. Un šo medikamentu ārstēšanas nozīme arī tieši ir mērķēta, lai samazinātu ķirurģiskas ārstēšanas apjomu. Un šeit es patiešām ļoti gribu iedrošināt Latvijas sievietes, ka nebūt nav tā, ka krūts vēzis nozīmē mastektomiju, proti krūts dziedzera noņemšanu. Visbiežāk Latvijā, kā arī pasaulē, tiek veikts tieši krūts saglabājošas operācijas, ka no krūts tiek izņemts ārā tikai audzējs. Turklāt, visa mūsu darbība ir vērsta, lai tas tiktu izdarīts estētiski iespējami labākajā veidā. Un ķirurģija ir kļuvusi ļoti saudzējoša, savukārt atsevišķos gadījumos, kad mums pat tiešām ir nepieciešams veikt mastektomiju audzēja lokālās izplatības dēļ. Mēs neskatoties arī iepriekš, ka krūts rekonstrukcija Latvijā nebija apmaksāta, to turpinājām darīt pēc ārstu iniciatīvas un uzklausot pacientu vajadzības, tad tagad patiešām ar lielu prieku un lepnumu es pēc tā labu nopūtu un padarīt darbu sajūtu varu ar prieku paziņot, ka Latvijā krūts rekonstrukcijas pēc vēža ārstēšanas arī būs valsts apmaksātas, un tas ir neatsverams ieguvums. Tas ir sākot no nākamā gada? Tas būs sākot ar nākamo gadu, jā, no Latvijas budžeta, un šeit es gribu teikt, ka tas, protams, skars sievietes, kas saslims un ārstēšanu uzsāks tikai nākamajā gadā, bet ir paredzēta arī speciāla programma, kā apzināt sievietes, kurām jau iepriekš krūts vēža ārstēšanas dēļ ir veikta mastektomija, un šī rekonstrukcija tiks piedāvāta, viņa būs pieejama labākajā iespējamajā veidā. Diagnostika ļoti svarīga. Jautājums, nu, kā mēs esam, cik attīstīti mēs esam diagnostikā? Vai nu, tur no jau paša mazākām tādām aizdomām ir iespējams tieši arī precīzi pateikt, kas cilvēkam vainas? Mums šobrīd onkoloģijas centrā tiešām ir ļoti labas iekārtas.
ir iespējas veikt mamogrāfiju, mamogrāfiju ar tomosintēzi, kontrastmamogrāfiju, stereotaksas biopsijas. Mums ir jauna magnētiskās rezonanses iekārta, un mēs plānojam iegādāties arī jaunu skrīninga iekārtu un vēl vairāk uzlabot mūsu diagnostikas centru. Un, protams, jo augstāk izšķirtspēja un jo ārstu kompetence augstāka, jo mēs varam aizvien agrīnākas stadijas atklāt. Tas būtiskais jautājums. Šobrīd veselības aprūpē ir izsludināta ārkārtējā situācija. No nākamās nedēļas plānveida operācijas tiek atceltas, bet ja runa ir gan par izmeklējumiem, gan arī par onkoloģisku saslimšanu ārstēšanu. Tad kas ir būtiskākais, kas ir jāzina mūsu skatītājiem? Onkoloģisko pacientu ārstēšana un diagnostika nav pārtraukta. Tikai pirmajā Covid vilnī bija ierobežoti skrīningi izmeklējumi, bet pēc tam un vēl joprojām onkoloģisko pacientu diagnostika un ārstēšana saglabājās iepriekšējā apmērā. Ja man vēl jautājums Kristai, runājot par šīm krūts rekonstrukcijas operācijām, skatoties uz nākamo gadu, uz nākamā gada valsts budžeta, kāds finansējums tur ir iezīmēts un cik tad šādām operācijām nauda pietiks? Cik sievietēm pietiks? Jā. Es domāju, ka tur noteikti vēl ir jāveic precīza aprēķina ar NVD. Tā ir tāda pirmā ziņa, ir pacelt šis te karoks, ka tas notiks, bet arī savā starpā ar kolēģiem aprunājot, tur ir ļoti svarīgi izšķirt, kādām rekonstrukcijām. Rekonstrukcijas ir atšķirīgas. Es noteikti negribu piekrist iepriekš presē izskanējušam paziņojumam, kad tiek apmaksāts tikai lētākās ar respanderiem. Nē, tā nav. Katrai sievietei atbilstoši viņu saudu stāvoklim tiek piemeklēta labākā, veiksmīgākā rekonstrukcijas metoda. Un rekonstrukcija atsevišķos gadījumos var notikt arī vairākos etapos. Līdz ar to tur tie aprēķini noteikti būs jāprecizē darbā kopā ar NVD ārstu grupās, bet skaidrs ir tas, ka mēs noteikti varēsim palīdzēt, mēs varēsim beidzot to darīt. Jā, mēs jau minējām, ka šodien tiek rīkota šī krūts veselības diena. Nu, nedaudz plašāk ieskicējiet to, kādu pasākumu gaidām. Jā, šodien ir mamogrāfijas diena, un šodien mums uzstāsies gan pacientu pārstāvji, lai aicinātu sievietes rūpēties par sevi, gan arī ārzemju pasaules slavens profesors stāstīs par skrīningu un diagnostikas iespējām. Un tad mūsu pašu vadošie speciālisti stāstīs par esošo situāciju un nākotnes plāniem un aicinās sievietes veikt skrīningu. Jo skrīnings tā ir iespēja, kas ir dota tikai mūsu paudzes sievietēm. Nekad agrāk, 30 gadus atpakaļ, skrīnings tā bija krūts vēzis, tā bija neārstējama slimība, taču pateicoties agrīnai diagnostikai, mēs varam pilnībā izārstēt krūts vēzi šodien. Un sieviete var turpināt pilnvērtīgu dzīvi kopā ar savu ģimeni, ar saviem mīļajiem, rūpējoties vienam par otru. Jā, un ļoti trāpīgs šis apzīmējums agrīna diagnoze, labāka prognoze. Ko mēs ceram, ka skrīningam būs lielāka atsauksme tiešām un tiešām liels prieks par to, ka arī krūts rekonstrukcijas operācijas no nākamā gada tiks apmaksātas. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies šajā rītā par sieviešu veselību un krūts veselību. Mēs sarunājāmies ar radioloģu diagnosti Ilze Eņģeli un arī ar dakteri ķirurģi Kristu Arci.